Re, viss ēters ir te! Salkrasta iedzīvotāji 2. adventē saņēmuši pavisam negaidītu, nepatīkamu dāvanu. Privātmāju rajonā pilnībā nocirsts vairāk nekā 100 gadu sens priežu mežs. Uzņēmums Latvijas valsts meži, kam pieder šis nogabals, skaidro, ka tā esot atjaunošanas cirte un vietā tikšot stādīts jauns mežs. Pilsētai attīstoties, privātmāju rajons Salkrastos ir teju vai saplūdes ar mežu masīviem, ko vietējie jau sen sauc par savu rekreācijas zonu. Kopš pagājušās nedēļas nogals, kad šeit darbojušies meža strādnieki, no meža vairs nav nevēsts. 3 hektāru lielā platībā garie priežu stumbri sazāģēti apkārtmētāju zari, ko no iedzīvotāju acīm maz pamazām slēp sniega kārta. Tomēr tā nemazina iedzīvotāju neizpratni par kailu cirti. Tieši pretī mūsu mājā tā visa izciršana notiek. No ļoti žēl, kopš bērnības tas mežs ir. Un, diemžēl mums nav nekādas ziņas, kāpēc tas tiek darīts. Skumji. Vajadzēja vēl ļaut augt? Manā ieskatā jā. Jebkurā gadījumā, ja tur bija bērns, tos vajadzēja anulēt. Bet priedes taisīt tādu kailcirt. Bet man liekas, ka primārākais ir tas, kad ir jāinformē. Kāpēc tas tā notiek? Kā stāst Latvijas valsts meža pārstāvis Vilmārs Skatkovskis, meža vidējais vecums bija 110 gadi, un arī stumbru apkārtmērs 1,30 m augstumā no zemes bijis atbilstoši, lai šeit veiktu kailu cirti. Visticamāk, arī šis mežs bija stādīts, un arī tagad šeit esot plānots iestādīt jaunu mežu. Kā lai pasaka, ja tas būtu neliels meža gabaliņš, tad protams, mēs varam runāt ar pašvaldību, piemēram, ja pašvaldība vēlās viņu paņemt kā meža parku, ja, tad tas, protams, ir pašvaldības funkcija pildīšanai, un tas ir iespējams. Bet šeit mēs runājam par diezgan daudziem tūkstošiem hektāru, un mums šeit tā mežsaimniecība ir jārealizē. Tā ir skaitā arī atjaunošanas sirds. Līkums neparedz, ka Latvijas valsts mežiem savā teritorijā veicamie darbi būtu jāsaskaņo ar pašvaldību, bet apkaimes iedzīvotājiem esot nosūtīts vēstules. Katkovskis arī rāda, ka informācijas lapiņa piestiprināta pie viena no ielas malā esošajiem stabiem. Šeit ir arī norādīts tiksim, informācija par mežstrādes meistaru un kontaktiem. Es viņam jautāju, vai kāds zvanīja. Viņš teica, neviens zvans nav bijis. Tomēr, kā izrādās, pie sniegotiem grāviem iedzīvotāji nestaigā un arī pastkastītēs ielūkojas visai reti. Manuprāt, jau gadu atpakaļ runas klīd par Salkrastiem, ka kaut kas tāds varētu notikt. Bet pamanījām jau, ka ir sazīmēti šogad koki, un kad tas notiks, mēs nezinājām, protams, bet, kā redzat, tas notiek ātri. Paredzēts, ka nocirstā meža vietā 2023. Gadā tikšot iestādīts jauns, bet darbi notikšot arī citos nogabalos Salkrastu teritorijā. Tās gan būšot kopšanas, nevis atjaunošanas cirtas, tāpēc visi koki netikšot nozāģēti. Lai turpmāk komunikācija neklibotu, rīt Latvijas valsts meži ieplānojuši tikšanos ar pašvaldību, lai meklētu labākus iedzīvotāju informēšanas veidus. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.